Sveiki! Šajā video jūs uzzināsiet par kādu mistisku personu, kuram izdevās nolopīt pasažieru lidmašīnu, pieprasīt izpirkumu naudu, atbrīvot pasažierus un vēlāk izlēkt ar izpletni. Pats interesantākais slēpjas tajā, ka viņš tā arī nekad netika atrasts, un viņa identitāte nav noskaidrota vēl līdz šim brīdim, tāpēc par viņu tālāko likteni nekas nav zināms. Izmeklēšana šī noslēpumainā gadījuma sakarā turpinās vēl šodien, vairāk nekā 45 gadus pēc lidmašīnas nolaupīšanas. Dens Kūpers, tieši šādi masu mēdījos pieņems apzīmēt vīrieti, kurš 1971. Gada 24. Novembra pēcpusdienā nolaupīja pasažieru lidmašīnu Boeing 727, brīdī, kad tā atradās gaisa telpā starp Portlendu un Sietlu. Aizdomās turamais nopirka savu lidmašīnas biļeti, izmantojot segvārdu Dens Kūpers. Viņš policijai pieprasīja 200 tūkstošu ASV dolāru lielu izpirkumu naudu, kas ir ekvivalenti 1 miljonam un 200 tūkstošu dolāriem mūsdienās. Lidmašīna nosēdās Sietlas lidostā, lai noziedznieks saņemtu pieprasīto naudu, un vēlāk kapteinim pavēlēja lidot Mehiko virzienā, kur lidojuma laikā ar izpleti viņš izlēca no lidmašīnas. Neraugoties uz plašo meklēšanas operāciju un drošības dienestu uzsākto izmeklēšanu, meklētā noziedznieka atrašanās vietu un identitāti nav izdevies noskaidrot. Šī ir vienīgā neatrastātā krimināla lieta, kas saistīta ar lidmašīnas nolaupīšanu. Neskatoties uz milzīgo skaitu lietas materiālu, kas gadu gaitā sakrājies, nav nonākts pie vienotas slēdziena par Kūpera īsto identitāti un par to, kur viņš varētu atrasties. 1971. Gada 24. Novembrī, pateicības dienā, kāds pusmūža vecuma vīrietis ģērbies kā biznesmenis ar melnu koferi vienā rokā un papīra saina otrā, pienāca pie Northwest Orient Airlines biļešu kases Portlendas lidostā. Viņam uz acīm bija melnas saules brilles ar melnu rāmi, un tieši šīs brilles rotāja Kūpera seju vēlāk uzzīmētajā fotorobotā, kas kļuva par visizplatītāko fotografiju, attēlojot šo mistisko noziedznieku. Viņš sevi identificēja kā Dens Kūpers un izmantoja skaidru naudu, lai nopirktu vienvirziena biļeti uz Sietlu. Viņš apsēdās pasažieru salona aizmugurē, aizkūpināja cigareti un pasūtīja burbonu kokteilu. Vēlāk pasažieri viņa raksturos kā vīru ap 45, melnā lietus metalī, tumšā uzvalkā ar baltu kreklu zemtā. Neilgi pēc pasaušanās, ap 3:00 pēcpusdienā, Kūpers stjuartei, kur atradās vistuvāk viņa sēdvietai, pasniedza zīmīti. Stjuarts sākotnēji domāja, ka zīmītes saturā atrodas vientuļa biznesmeņa telefona numurs, tāpēc viņa to pat neatvērus ielika savā makā. Kūpers pieliecās pie viņas un iečukstē. Kundze, jūs labāk izlasiet to zīmīti. Man ir bumba. Viņš atvēra savu koferi, kurā bija ierīce ar vadiem un taimeri, kas stipri atgādināja bumbu no Hollywoodas filmām. Pēc tam viņš lika stjuartei pierakstīt savu teikto, kas skanēja sekojoši. Es pieprasu 200 tūkstošu ASV dolārus skaidrā naudā, kurus jāsagādā līdz 5:00. Tos ir jāievieto mugursomā. Man ir vajadzīgi divi muguras izpletņi un divi priekšas izpletņi. Tad mēs nolaidīsimies. Man ir vajadzīgi degvielas tvertne, kas ir sagatavota degvielas uzpildē. Bez muļķībām. Vai arī es visu uzlaidīšu gaisā. Viņš pavēlēja stjuartē šo zīmīti aiznest līdz lidmašīnas kapteini. Kas interesanti, Kūpers pieprasīja, ka šiem 200 tūkstošu dolāriem bija jāsastāv no 20 dolāru banknotēm. Lidmašīna nolēdās Sietlas lidostā, un Kūpers apmainīja 36 lidmašīnas pasažierus pret naudu un izpletņiem, ko tas bija pieprasījis. Viņš lidmašīnā atstāja pāris apkalpes locekļus un kapteinim pavēlēja lidot uz Mehiko. Lidojuma laikā Kūpers pieprasīja, lai lidmašīna nelidot augstāk par 3 km no zemes. Acīm redzot, tas bija augstums, kurā bija iespējams vieglāk nolaisties ar izpletni. Ap 8:00 vakarā, kad lidmašīna atradās kaut kur starp Sietlu un Reno pilsētu Nevadas štatā, Dens Kūpers izlēca no lidmašīnas kopā ar naudu un abiem izpletņiem. Pirms šī lēciena viņš novilka savu šlips, no kuras vēlāk izmeklētāji noņēma DNS paraugu, kas bija nepieciešams šī vīrieša identificēšanai. Tika uzsākta kriminālija, kurai deva nosaukumu Norjack, kas bija saīsinājums vārdu savienojumam Northwest Hijacking, kas apzīmēja avio kompānijas nosaukumu un angļu vārdu nolaupīšanu. Tika rūpīgi pārmeklēta lidmašīna, lai tādējādi atrast jebkādu DNS paraugu, ko varēja atstāt Kūpers. Tāpat spēcdienestu uzsāka 20 dolāru banku
banknošu meklēšanu pēc to sērijas numuriem, jo FIB bija piefiksējuši visus banknošu numurus no naudas, kas tika nodot lidmašīnas nolaupītājam. 1980. Gadā kāds zēns atrada papīra iepakojumu ar $20 banknotēm, kuras sērijas numuri pārsteidzošā kārtā sakriti ar tiem, kas 9 gadus atpakaļ nonāca noziedznieku rokās. Iepakojumā atradās $5,800, kurus puika atrada kādā pludmalē pie bāra. Pastāv teorija, ka iepakojums tur nonācis upes traumas rezultātā, kurā iespējams tas iekritis brīdī, kad Kūpers lec sārā no lidmašīnas. FIB uzsāka vērienīgu meklēšanas procesu tuvējās pludmalēs, taču neko vairāk tā arī atrast neizdevās. Gadu pēc nolaupīšanas masu mediji un FIB saņēma vairākas vēstules, kurās kāds centās atzīties šī noziegumu veikšanā, bet visas izrādījās fake. Divi vīrieši pat tika aizturēti par centieniem nopelnīt, sniedzot laikrakstiem nepatiesu informāciju. Pirmo 5 izmeklēšanas gadu laikā aizdomās turumā skaits visā ASV teritorijā sasniedzis pat 800 cilvēkus, taču vēlāk loks tika samazināts līdz 24 personām. Interesants fakts, ko jāpiemin, ir tas, ka lidmašīnas virziena uz Mehiko izvēlējās pats pilots, nevis Kūpers, tāpēc viņam nebija konkrēti lēciena galamērķi. Pastāstīšu par vienu no aizdomās turmajiem, kurš veica gandrīz identisku noziegumu. Proti, 5 mēnešus pēc šī incidenta FIB par lidmašīnas nolaupīšanu aristēja Richardu Floydu McCoyu. Salīdzinot abu nolaupīšanas gadījumu lietas, atklājās, ka tām ir daudz kas kopīgs. Tāpat kā Kūpers, McCoys nolaupīja lidmašīnu un izlēca ar izpleti, kā arī izlēca pa lidmašīnas Boeing 727 aizmugurē vārtiem. Vēl pāris lietas, kas vieno abus noziedzniekus ir tādas, ka abi pieprasīja 4 izpleķus un atstāja stjuartēm zīmīti, brīdinot par sprāgstvielu lidmašīnā. Tāpat abas zīmītes tika pabeigts ar vienu un to pašu frāzi – bez muļķībām. Tomēr nekas vairāk kā šīs sakritības abas lietas nevienoja, un ar tām bija par maz, lai varētu tās sasaistīt ar vienu un to pašu personu. Vēl pirms pāris gadiem Kūpera iespējamās piezemēšanās vietas apvidū tika atrasts fragments no izpletņa, ar kur iespējams bija lecis Kūpers. Šis gadījums ir viens no noslēpumainākajiem 20. Gadsimta laupīšanu vēsturē, jo ļaundari nav izdevies ne tikai noķert, bet arī noskaidrot viņa īsto vārdu un uzvārdu. Vairāk nekā 45 gadus ilgusi izmeklēšana nav nesusi nekādus vērā ņemamus panākumus. Kā jums liekas, vai Kūperam izdevās sekmīgi piezemēties un aizbēgt, vai tomēr lēcienā viņš gāja bojā, noslīkstot upē? Ja izdevās izdzīvot, tad kur diez viņš pazuda? Rakstiet komentāros. Visu labu! We'll be right back.